Oh, cik labi, ka es paspēju pirmais. Kā reiz bija kaut kas sagatavots, es ticu saņēmu no Dieva. Jāpaskatās gan, vai tās nav kādas saldvēdienu receptes. Bet nē, ir vārds. Un man ir prieks, ka mēs varam nākt kopā. Un ja mēs esam šodien šeit, tas jau nozīmē, ka vismaz tādu domu mēs pieļaujam, ka Dievs ir. Nu, vismaz. Jo es ticu, nu, jo stāv rakstīts, kad viņš velk pie sevis. Ja viņš to nedarītu, mēs nenāktu pie viņa. Mēs nebūtu arī šeit līdz ar to. Ja to es šodien šeit, tad ir skaidrs, ka vismaz domu, ka Dievs ir šeit, tu pieļauj. Iespējams, to arī pieļauj vairāk. Iespējams, tu saki, jā, es ticu, ka ir Dievs. Bet ar Jēzu es neesmu vēl ticis skaidrībā ar viņu. Iespējams, to arī saka, ka Dievs ir, un es arī ticu, ka Jēzus bija, ir, un ka iespējams, pat viņš arī nomira par maniem grēkiem un augšām cēlās. Un tāpēc es arī esmu šeit. Un kāpēc es to stāstu pašā sākumā? Jo es ticu, ka tai mūsu izvēlei ir jāizriet no tā, ka mēs esam iemīlējuši Dievu parādīšanos savā dzīvē. Ja es saku, ka viņš nav vēl manā dzīvē, Ja es saku, ka es vēl neesmu uzticējis viņam savu dzīvi, tad ikviena cita motivācija būs, viņam būs netik vērtīga, viņam neatnesīs tādus augļus. Un tāpēc es gribu, ka mēs katrs patiesībā varam sev atbildēt uz to jautājumu, vai es šodien atnācu šeien, vai es šodien daru kādas lietas, vai saku kādas lietas, vai kaut vai runāju ar saviem ģimenes locekļiem par Jēzu, par Dievu, vai jebkurā veidā liecinu par viņu, vai kalpoju viņam, tāpēc, ka es esmu iemīlējis viņu parādīšanos manā dzīvē. Es gribētu, ka mēs katrs varam no sev to atbildēt. Iespējams, ka tā, nu, un es nevienu nespiežu uz to, bet es ticu, ka tas ir tāds pamats, bez kura mums nav īsti iespēja celt kaut ko tālāk. Tāpēc es aicinu, ka jūs sev šobrīd varat atbildēt uz to, vai mana motivācija, kāpēc es šodien atnācu šeit, ir tāpēc, ka es esmu arī iemīlējis Dievu, ka es esmu iepazinis viņu, ka es esmu sācis viņam uzticēties. Ziniet, mana tāda mīlestība uz Dievu nesākās ar emocijām. Man nebija tādas, ka es tāda ar visu tāda ekspresīvas, kaut kas uz āru, kaut kādas sajūsmas un tā tālāk. Es sāku uzticēties Dievam ļoti pamazām, bet es ļoti skaidri apzinājos, ka viņš ir. Un tas ir jau labs sākums, ka mēs kaut ko sākam darīt, vai kaut kur ejam, vai kaut ko sakam, tāpēc, ka mēs apzināmies, ka Dievs ir mūsu dzīvēs ienācis. Es esmu viņam sācis uzticēties. Tā pati lielākā jau lieta ir tā, ka Dievs, nu viņš jau interesanti izdarīja, viņš radīja pasauli. Viņš izvēlējās radīt pasauli, visu, kas uz tās, debesis, visu, kas tajās, cilvēku pēc savu tēlu un līdzības. Viņš izvēlējās radīt. Un kāpēc viņš to radīja? Noteikti, ka tas pamats ir tāpēc, ka viņam ir mīlestība uz mums. Viņš pats saka, ka pirms pasaules radīšanas viņš jau mūs pazina. Visas dienas bija nolikts. Viņš mūs zināja. Viņa mīlestība ir tā motivācija, kāpēc mēs šodien arī nu, nākam un ticam viņam, jo viņš mūs vēl pie sevis. Un es ticu, ka Dieva griba ir, ka mēs varam atsaukties ar to pašu, ka arī mēs varam atsaukties ar to pašu. Un atklāsmes grāmatā otrajā nodaļā, tur, kur ir uzskaitījums draudzēm, tur, kur ir, man liekas, ka pirmajā Efezas draudzes eņģelim, kur viņš raksta, atklāsmes grāmata 2, no 2 līdz 5, tur bija teikts, es zinu tavus darbus un pūlis, tavu pacietību, un ka tu nevari panest ļaunus cilvēkus, un es pārbaudīju tos, kas sauc par apstuļiem, bet nav, un es atradu tos par melkuļiem. Tev ir pacietība, tu esi grūtumu nesi man vārdu dēļ, un neesi piekusis, bet man pret tevi ir tas, ka tu esi atstājis savu pirmo mīlestību, un šobrīd nav runa par konkrētu draudzi, vai tas, ka šis vārds būtu attiecināts uz mūsu draudzi, bet par to uzskaitījumu mēs varam būt bagāti, mēs varam būt ar atziņu, mēs varam būt pacietīgi, mēs varam būt visādā ziņā ar tādu raksturu kaut vai un īpašībām. Un tāpat laikā viņš saka, mēs nedrīkstam aizmirst pirmo mīlestību. Un Jāņa, pirmā Jāņa vēstule 4. Nodaļā ir teikts, ka viņš mūs mīlēja pirmais. Pirmā mīlestība ir viņa mīlestība uz mums.
Pirmā mīlestība ir viņa mīlestība uz mums, nevis mūsu mīlestība uz viņu. Un interesanti tas varētu būt, kad viņš arī saka, kad atgriezties pie pirmās mīlestības, atkal apzināties to, ka Dievs mūs mīlēja. Dievs mūs pirmais mīlēja. Viņš mūs izrauj ārā. Viņš mūs aicina pie sevis. Viņa griba ir, ka mēs no tumsības vāras pārceļam, tiekam pārcelt viņu mīlā dāvu valstībā. Un tāpēc, lai tā mūsu motivācija šodien, kāpēc es esmu šeit? Kāpēc es arī iziešu ārā no šim telpām, iešu savā ikdienā? Un kāpēc es būšu ticīgs? Jo es esmu iemīlējis to viņa parādīšanos manā dzīvē. Jo es zinu, ka viņš mani pirmais mīlēja. Tā viņa mīlestība ir tā, kas, ko mēs atkal un atkal, kas mums ir jāatgādina no sev. Dievs mani mīlēja. Pat ja mums liekas, ka es to nejūtu vai neredzu, ja mēs dziedājam ar līdzīgu dziesmā, nu, kaut vai nedaudz nojaušot, vai jums ir, nu, kuram no jums ir mazbērni? Ir jau kā. Nu, piemēram, es nevaru, varbūt, es nevaru iesties, nevis varbūt, jūsu ādā tiešā veidā, bet es domāju, ka jūsu mazbērni, viņiem ir savas darīšanas, skriešanas, viņi ņemās, darās visu, kas vien ir jādara, un visdrīzāk par omītu un opītu, viņi atcerās, varbūt, dzimšanas dienā, kad jāsagai dāvans, un vēl kaut kad. Bet vai tas nozīmē, ka jūs nemīlat savus mazbērnus? Vai es varu teikt, ka es nemīlu savus bērnus pat tad, kad man liekas, ka viņi par mani varbūt nemaz neatcerās, ne īsti, varbūt esmu vajadzīgs vairs, izauguši jau kādi? Vai tas nozīmē, ka mēs viņus mīlam mazāk tikai tāpēc, ka viņi varbūt nepievērš mums tādu uzmanību? Es ar to gribu teikt, ka pat ja mums neliekas, ka Dievs mūs mīla, pat ja mums liekas, ka viņš kaut kur ir tālu, vai es viņu nepazīstu tā vai šādā vai vienā otrā veidā, tas nenozīmē, ka Dievs mūs ārkārtīgi mīl. Viņš mūs ārkārtīgi, un viņš saka, ka viņš tik ļoti mūs mīlēja, ka viņš atdeva pašu dārgāko. Un es domāju, ka, nu nerēt, es jau arī to redzu pie saviem vecākiem, kuriem mani bērni ir vecāki, kad viņiem nav žēl praktiski nekā, viņi var atdot nu, ļoti daudz daļu viņiem, lai viņus iepriecinātu, lai viņiem palīdzētu, lai kādā veidā, lai būtu viņiem par svētību. Piekrīt, ka tā ir. Dievs ļoti, ļoti mūs mīl. Viņš ikvienu no mums nu, mīl tik ļoti, ka viņš atdeva savu dēlu, lai kāds nomirtu manā vietā un tavā vietā par mūsu grēkiem. Un tāpēc mans atgādinājums un iedrošinājums, tā pirmā lieta, ko es ticu, ko Dievs mums nu, tā kā ļauj atcerēties un pašiem sev pateikt, Dievs man mīl, Dievs man pirmais mīlēja. Un tāpēc es, ka viņš mani mīl un es esmu iemīlējis to viņa parādīšanos, to viņa ienākšanu manā dzīvē, ka tāpēc es šodien šeit. Tāpēc es kaut ko daru, tāpēc es kustos, tāpēc es labprāt esmu viņam kaut kur derīgs, tāpēc es gribu būt par to gaismu, par sāli, tāpēc es gribu, ka tā ir mana motivācija, ka neviena cita motivācija patiesībā nav pietiekama, viņa nav pamatot. Jebkura cita motivācija, kas neizriet no mīlestības uz Dievu arī, viņai nav turpinājuma tāda. Viņai varbūt pat labi darbi. Tāpēc man ir prieks, ka Dievs atgādināja. Ja tu esi šodien šeit, tas jau nozīmē, ka tu apzinies. Tas jau nozīmē, ka tev vismaz ir tāda nojauta, ka Dievs ir un ka viņš tev mīl. Ja tā nav, tad es saku, ka ik viens, kuram Jēzus nav par kungu un glābēju vēl no grēkiem, kurš vēl nav iepazīns un iemīlējis Dievu parādīšanos viņa dzīvē, viņš atrodas uz platā ceļa. Un tas ir stāvoklis, kur mēs izvēlamies patiesībā arī palikt pēc tam, kad mēs esam dzirdējuši evaņģēliju, to labo vēstu par atgriešanos no grēkiem un uzticēšanos Dievam. Un tā ir mūsu izvēle. Bet, ziniet, šodien ir iespēja no tā platā uzkāpt uz šaurā. Un tas ir tik vien vienkārši, kā uzticēties, runāt ar Dievu, uzticēt viņam savu dzīvi un pieņemties par savu glābēju no grēkiem. Es zinu, ka manā dzīvē tā diena arī bija. Es apzinos, kurā vietā tas bija, es zinu, kad tas notika. Un tā bija mana brīva izvēle. Un tā ir ik viena cilvēka izvēle nostāties no platā ceļa, nokāpt nost apzināti un nostāties uz šaurā ceļa. Jo daudz aiziet pazušanā tikai tāpēc, ka viņi izvēlās. Nevien Dievs neaizsūta tur. Tā ir mūsu izvēle. Tāpēc es iedrošinu, atgādinam sev. Dievs mūs pirmais mīlēja. Un tikai tāpēc, ka es arī esmu nu, kaut vai ar nojaut, kaut vai ar tādu jau apzinātu lēmumu jau, vai varbūt jau nodevis ar visu sirdi un prātu, iemīlēs esmu Dievu parādīšanos savā dzīvē. Tikai tāpēc es kaut ko daru un saku. Tā, man liekas, ir ļoti laba tāda motivācija. Un tā, tur arī parādās šī atgriešanās pie pirmās mīlestības man šeit.
Un, jā. Otra lieta, ko es vēlos teikt, jo es ticu, ka arī tā ir kādam derīga, un tā būs kādiem cilvēkiem, tā ir no Jeremijas 29. Nodaļas 11. Pants tikai. Jeremijas 29. 11. Bet pirms mēs varbūt ejam tālāk, es aicinu, ja drīkst palūkt jūs, vienkārši mēs varētu aizvērt acis uz brīdi. Un par to apziņu, par Dieva apziņu, par to viņa mīlestību uz mums, ka mēs varētu vienkārši pārdomāt pāris, vienkārši brīdi kādu pavadīt Dieva klātbūtnē. Un sev atgādināt, Dievs, es arī šodien te esmu, vai es jebko gribu teikt un darīt, tāpēc, ka arī es esmu iemīlējis Tavu parādīšanos manā dzīvē, tāpēc, ka Tu ienāci manā dzīvē. Jā, kungs, paldies Tev. Es Tev pateicos, kungs, ka mēs šodien esam tāpēc, ka Tu mūs ikvienu, kungs, vēlas pie sevis. Kungs, es pateicos, ka mūsu tāda darbošanās, rīcība, runāšana, kungs, kalpošanas, jau kādā veidā, kungs, kā mēs varam būt to derīgi, kungs, var izrietēt no tā, ka mēs esam tā, nu, kaut drusku jau pieķērušies Tev, ka mēs jau vairāk un vairāk, kungs, iepazīstam Tev, ka vēl vairāk un vairāk, kungs, mēs varam iemīlēt Tevi, Dievs, Tu, kas esi tiešām radītājs, Tu, kungs, radīji, neviens cits neradīja, Tu, kungs, radīji vienu no mums, kungs. Kungs, paldies, ka es esmu radīts, paldies, ka Tu mani radīji, paldies, Dievs, ka Tu mani mīlēji pirmais. Paldies, kungs, ka es šodien te stāvu, kungs, jo es apzinos, ka arī es esmu iemīlējis to, ka Tu, kungs, esi ienācis manā dzīvē. Dievs, paldies Tev, es to novērtēju, es esmu pateicīgs, kungs. Paldies Tev, Tēvs. Kviens varbūt, kurš nav vēl to darījis, es saku, Tev ir iespējas šobrīd arī vienkārši to teikt, Dievs, es labi, es Tev uzticēšu savu dzīvi. Es uzticēšos Tev, es apzinos, ka es būšu Tavā priekšā un ka man par saviem grēkiem būtu jāatbild, bet paldies, ka Jēzus nomir manā vietā un augšām cēlās. Un, kungs, ka tāpēc Tu man piedod un tāpēc Tu man pieņem. Jā, kungs, paldies Tev. Amen. Ir labi atgādināt sev pareizi. Tā ir patiesība. Un no tā, ja mēs ar tādu sirdi atnākam, nebūs grūti. Būs prieks. Būs prieks, mēs gribēsim. Parādīsies tāda gribēšana, parādīsies tāds prieks tajā. Staigāt ar Dievu. Un otra lietā tad Jeremijas 29.11 ir, jo es zinu, kādas man domas par jums, saka tas kungs. Miera un glābšanas domas un neļaunuma un ciešanu domas, ka es jums beigās došu to, ko jūs cerat. Un tas ir kādiem. Es ticu, ka kādiem no mums vienkārši šeit, kas mēs esam, ka šis pāns ir labs, ko paņemt līdz kā sev. Tātad Dieva domas nav ne ļaunuma, ne ciešana domas par tevi. Dieva domas par tevi nav ne ļaunuma, ne ciešana. Tātad, ja tavā dzīvē, ja tavā situācijā šobrīd uz konkrētiem cilvēkiem, ja tur ir kāds ļaunums un ja tur ir kādas ciešanas, zini, ka tas nenāk no Dieva. Viņa domas par tevi ir miera un glābšanas domas, ka beigās viņš dos tev to, pēc kā tu ceri. Un tas nozīmē, ka tev ir jāsagaida beigas. Tas nozīmē, ka tev ir jābūt pacietīgam. Tas nozīmē, ka ir laiks, lai sagaidītu beigas, paiet laiks. Tāpēc tavā situācijā, ja tu tur esi un tev vajag to mieru un glābšanu no turienes, tad zini, ka tas kungs tev var palīdzēt, viņš tev palīdzēs, tev ir jāiztur līdz galam. Ok, es varbūt arī šeit mēs varam aizlūgt. Nevis neprasu, kurš tas bija vai kuri tie bija patiesībā, bet mēs varētu kopā par to aizlūgt. Ja ir kaut kāds nasti, ir kaut kāds tas ļaunums kaut kāds vai ciešanas, no kurām jāizglābjas, ka mēs varam ātri aizlūgt un uzticēt Dievam ikvienu to dvēseli, par ko Dievs varbūt šajā brīdī norādīja. Nevis varbūt, bet par ko viņš norādīja. Labi? Jā, Dabas Tēvs, paldies Tev, ka mēs varam atnākt Tavā priekšā, un Dievs, Tu pats dod vārdu, kungs, no Bībeles, un kungs, Tu saka, ka Tavas domas, kungs, ir miera un glābšanas domas un neļaunuma un ciešanas domas par šiem cilvēkiem. Kungs, paldies, ka Tu, kungs, esi sirdi pazinējis, un Tu zini ikvienu no mums, kas mēs šeit esam, kungs, ka ikvienu, kas klausās Tēvs, un paldies, ka Tu, kungs, ikvienu no viņiem tagad var izcelt ārā no turienes. Un mēs lūdzam, kungs, lai ir pacietība ikvienam no viņiem sagaidītās to noslēgumu tajā situācijā,
Kungs, un mēs pat lūdzam, kungs, arī, lai tās beigas atnāk ātrāk. Dabas tēvs, kad jau drīz tēvs, jau šobrīd, kungs, ik viens no viņiem var tās tikt izrauc ārā no turienes. Kungs, izcelts ārā, kungs, no šīs situācijas, tikt izglābts tēvs, un dod, lūdzu, viņiem to savu mieru, kungs. Jā, kungs, Jēzus vārdā. Amen. Jau divas lietas, ko mēs esam sajēmuši, es ticu no Dieva, mums ir vēl viena. Un tā būs no Mateja evaņģēlija 13. Nodaļas. Un tur ir līdzība par sējēju. Mateja 13. No 1. Līdz 23. Pantam mēs lasīsim pēc kārtas un kādā brīdī es apstāšos un nedaudz paturpināšu kādu no tiem pantiem vai to domu. Tātad Mateja 13. No 1. Līdz 23. Un interesanti jau pagājušajā dievkalpojumā jau Kaspars pieķērās pie Mateja par sējēju. Un pēc tam mums bija pa nedēļu vēl bija vadītāja tikšanās. Tur jau mums aizgāja pa sēju, es domāju, interesanti. Es gan to šo vēsti tādu sapratu jau pirms pāris nedēļām, tāpēc man bija interesanti klausīties, cik tālu jau viss tiks pateikts. Kas tiks izdarīts jau pirms es atnākšu līdz šeienai. Bet viens no viņiem tā arī... Nu, neaizgājām tik tālu, lai skaidrotu, lai iedziļinātos un arī tas veids, kā Dievs mums norādīs uz šo rakstvietu, iespējams būt taisni arī atšķirīgs no tā, kā mēs varbūt parasti lasam, bet tātad Mateja 13 no 1. Līdz 23. Pantam. Mateja 13, 1. Līdz 23. Tanī dienā Jēzus no nama izgājis, apsēdās jūras malā, un daudz ļaužu sapulcējās pie viņa, tā, ka viņš iekāpa laivā un apsēdās. Un visi ļaudis stāvēja krastmalā, un viņš uz tiem daudz runāja līdzībās un sacīja, redzi, sējais izgāja sēt. Un viņam sējot cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca un to apēda. Un cita krita uz akmenāju, kur tai nebija daudz zemes, un tā tūdaļ uzdīga, tāpēc, ka tai nebija dziļas zemes. Bet, kad saule uzlece, tad tā savīta un nokalta, tāpēc, ka tai nebija saknes. Bet cita iekrita ērkšķos, un ērkšķi uzauga un to nomāca, un cita krita labā zemē un nesa augļus, cita simtkārtīgus, cita 60-kārtīgus, cita 30-kārtīgus. Kam ausis dzirdēt, tas lai dzird. Tā pirmā daļa šeit ir runa par to, kad notiek sēja. Un pirmā mūsu 8. Nodaļā, šķiet 22. Pants, bija teikts, ka kamēr būs dienas virs zemes, nebeigsies sēšana un pļaušana. No pirmās dienas, kad Dievs radīja pasauli, līdz pat pēdējai, kamēr viss tiks noslēgts, notiks sēšana un pļaušana. Piekrītet? Tā stāv rakstīts, tā vajadzētu būt. Vai ne? Tātad, kamēr vien būs dienas virs zemes, nemitēsies sēšana un pļaušana. Tātad šis process notiek katru dienu, piek viena arī no mums. Tātad katru dienu notiek sēšana un pļaušana. Un 10. Pants tālāk. Un mācekļi piegāja pie viņu un sacīja, kāpēc tu uz tiem runā līdzībās? Bet viņš atbildēja un tiem sacīja, jums ir dots zināt debesu valstības noslēpums, bet viņiem tas nav dots. Kāpēc mācekļiem bija dots zināt debesu valstības noslēpums? Viņi bija ar Jēzu. Viņi gribēja, viņi bija apzinājušies jau, ka viņš ir Dieva dēls. Viņiem jau bija tāda stipra, ja ne pilnīgi pārliecība, stipra nojauta, ka tas, ko viņš runāja, ir patiesība. Un viņš zināja, ja visvērt, ja viņš kaut ko saka, tad tas varētu būt, jo viņš bija teicis, es runāju līdzībās, ka tā ir līdzība. Un tāpēc viņi, ka viņi bija nākuši pie Jēzus un atzinuši, viņiem bija dots saprast debesu valstības noslēpums pat, ja viņš runāja līdzībās. Jo kam ir 12. Pants, jo kam ir, tam tiks dots un tam būs pārpilnība, bet kam nav, tam tiks atņemts arī tas, kas tam ir. Arī šeit, ja mēs neatnākam pie Dievu, ja mēs neatzīstam viņu, ja mēs pazaudējam patiesībā visu pārējo, kas mums varētu būt. Visa sākums ir Dieva bība. Līdz ar to, ja mēs nākam pie viņa, ja mēs ticam Jēzum, mēs iemantojam. Mēs viņam neticam, mēs visu, kas vien arī būtu mūsu dzīvēs, mēs beigās pazaudējam. Ja mēs noraidām viņu, mēs pazaudējam visu. Ja mēs uzticamies viņam, mēs iemantojam pavairošanu. Notiek kaut kas vairāk daudz. Tātad,
13. Tāpēc es uz tiem runāju līdzībās, jo tie redzēdam neredz, un dzirdēdam nedzird un nesaprot. Un pie tiem piepildās pravieša Jesajas vārdi, kas saka, ar ausīm jūs dzirdēsit, bet nesapratīsit. Skatīdamies, jūs skatīsieties, bet neredzēsit. Jo šo ļaužu sirds ir apcietināta, un viņu ausis ir nedzirdīgas, un savas acis tie ir aizdarījuši, ka tie ar acīm neredz, un ar ausīm nedzird, un sirdī nesaprot un neatgriežas, ka es tos dziedinātu. Un 16. Bet svētīgas ir jūsu acis, jo tās redz, un jūsu ausis, jo tās dzird. Jo patiesi es jums saku, daudzi pravieši un taisnie ir gribējuši redzēt, ko jūs redzat, un nav redzējuši, un dzirdēt, ko jūs dzirdat, un nav dzirdējuši. Tad nu klausieties līdzību par sējēju. Ja kas vārdu par valstību, jeb par pestīšanu šajā gadījumā dzird, un nesaprot, jeb nepieņem, tad nāk ļaunais un paņem to, kas viņa sirdī sēc. Tātad, ja mēs dzirdam vārdu par pestīšanu, un mēs to nepieņemam, Sātans ir uzreiz klāt, lai to paņemt nost no mūsu dzīvēm, lai mums nebūtu iespēja pat atgriezties. Viņa mērķis ir, viņa darbs, viņam gan nav līgums ne ar vien, kā tikai ar sevi, ir zakt, nokaut un nomaitāt. Viņa pirmais uzdevums, viņš uzreiz ir klāt. Kā cilvēks runā vārdu, kā Dievs runā vārdu, viņš ir klāt, lai nozaktu. Un tātad 20. Pants, ne, 19. Lasam vēlreiz, ja kas vārdu par valstību, par pestīšanu dzird un nesaprot, jeb nepieņem to, tad nāk ļaunais un paņem to, kas viņa sirdī sēc. Šis ir tas, kas sēc ceļmalā. Bet kas uz akmenāju sēc, ir tas, kas vārdu dzird un tūdaļ to ar prieku uzņem. Bet viņam nav saknes sevī un viņš ir nepastāvīgs. Kad uziet bēdas vai vajāšanas vārdēļ, tad viņš tūdaļ apgrēkojas. Bet kas sēc ērkšos, ir tas, kas vārdu dzird un šīs pasaules zūdīšanās un bagātības viltība nomāca vārdu un viņš nenes augļus. Bet kas sēc labā zemē, ir tas, kas vārdu dzird un saprot. Tas tad nes augļus. Cits 100-kārtīgus, cits 60-kārtīgus un cits 30-kārtīgus. Ik viens no mums esam augsne. Ik viens no mums neizbēgam. Ticīgs cilvēks, neticīgs, ik viens cilvēks uz šīs pasaules ir kā augsne, kurā tiek sēta sēkla. Ja tā ir Dieva sēkla, tad viņa ir pilnīga, viņa ir perfekta, viņa nav korumpēta. Ir teiks, ka mēs esam atzimuši nevis no iznīcīgas sēklas, bet no neiznīcīgas sēklas, no dzīvā un paliekamā Dieva vārda. Mēs esam piedzimuši no vārda, ko Dievs ir teicis. Tātad tā sēkla, ja tā nāk no Dieva, viņa ir neiznīcīga. Un mēs esam ik viens augsne, kurā tiek sēts mani un tevī šodien un katru dienu tiek sēta sēkla. Un interesanti, ka sēkla pati par sevi, viņa neizdod augu, viņa neizdod koku, viņa neizdod krūmu. Zeme ir tā, augsne ir tā, kurā ir viss vajadzīgais, lai tas notiktu. Pirmā Mozes, pirmā nodaļa. 11. Pants un 24. Pants šķiet. Mēs katrs esam tā augsne. Un ir skaidrs, kad augsne ir tā, kas dod spēku, un kurā ir viss nepieciešamais iekšā, lai sēkla, kam viņa būtu paredzēta, izaugtu. Bet tā ir augsne, kas dod spēku. Tu un es, tik viens no mums, mūsos Dievs ir ielicis visu, lai sēkla izaugtu. Pirmā Mozes 1.11. Tad Dievs sacīja, lai zeme izdod zāli un augus, kas sēklu nes, un augļu kūkus, kas augļus nes, pēc savas kārtas, kam sēkla sevī virs zemes. Un tā tapa. Nevis sēkla izdeva, bet zeme izdeva. Zeme iedeva visu, kas vajadzīgs tam tai sēklai, lai viņa tiek izdīgtu, lai viņa atnestu augļus. 24. Pants, tad Dievs sacīja atkal, lai zeme izdod dzīvus radījumus pēc viņu kārtas. Lopus, rāpuļus un zemes zvērus pēc viņa kārtas. Un tā tapa. Zeme ir tā, kurā iekrīt sēkla un kurā atnes augļus. Nav tāda zeme, kura neatnes augļus. Jautājums ir, kāda sēkla tiek sēta? Jautājums ir, kāda sēkla tiek sēta manā dzīvē? Jo tas, ka viņa atnesīs augļus, ir neizbēgami. Marka 4, šķiet, kurš no pants bija 28. Ir teiks, ka zeme pati no sevis izdod nes augļus. Papriekš stiebru, tad vārpu, tad briedušas grauds vārpā. Zeme pati no sevis. Zinat, ka jūs esat zeme, kura pati no sevis atnesīs augļus? Es esmu zeme,
un viens no jums esam zeme, kur atnesīs augļus. Pati no sevis. Jums turpat, jūs varat nepiepūlēties. Jūs kā augsne, kā zeme, kurā Dievs ielicis visu potenciālu, jūs atnesīsiet augļus. Jautājums ir, kādai sēklai jūs ļausiet, kādai sēklai jūs piedosiet spēku, kam jūs pievērsīsiet to uzmanību, kam jūs veltīsiet, lai izaugtu augļi. Ik viens no mums atnesīs augļus. Un mēs nesam augļus, neizbēgam. Un ir skaidrs, ka tas kādā brīdī paprasa laiku. Mēs dažkārt gribētu, ka viss notiek uzreiz, uz tā kā uz citiem. Bet ir skaidrs, ka viņam vispirms atnes pa priekš stiebru, tad vārpu, tad briedušus graudus vārpā. Cilvēks guļas un ceļas, bet zeme pati izdod to sēklu, tos augus. Zeme pati atnes augļus. Jūs un mēs ik viens esam tā augsne, kura atnesīs augļus. Tāpēc es ticu, ka Dievs mūs arī šai reizē, kā arī kā draudzi, grib nostiprināt to augsni. Viņš grib tā, darīt viņu, lai viņa tiešām ir laba un veselīga un nes daudz augļus. Un tāpēc pirmā lieta, kur mums ir jābūt uzmanīgiem, ka sēkla netiek nozakta. Šajā gadījumā vairs nebūs varbūt runa par to, ka sēkla, kura mūs ved pie ticības, nu tas vārds, kurš mūs atgriež, jo mēs šobrīd palielam, varētu teikt, ok, mēs ticam, ka Dievs ir. Un tas patiesībā saskan ar pašu sākumu, ka mēs atkal liekam savu tādu nu, paļaušanos uz Dievu. Ok, Dievs, es zinu, ka tu esi, es zinu, ka tāpēc es esmu šeit, jo tu mani aicinājis, tu mani mīlēji, tu mani izglābi no maniem grēkiem. Paldies, Dievs. Ja tad tas sākums jau ir labs, un šeit ir runa par vārdu, ko Dievs sūta, ko Sātans grib nozakt, kad viņš runā katru dienu uz mums. Kad Dievs runā uz mums, Sātana mērķis ir atnākt un to nozakt. Esat piefiksējuši varbūt arī pie sevis kādā reizē, kad mēs kādās sarunās nerat ar cilvēkiem taisni, ka mēs sakam, šito es zināju, šito man teica, šito par mani pat teica, bet es jau to biju aizmirsis. Tas jau vairs nebija manā ne dzīvē, ne manā prātā, nekur viņš vairs nebija. Nu, man pat bija. Es nu patās vēl, kad mēs bijām taisa pašos pupaiņos, runājām kādiem cilvēkiem, un cilvēks pilnīgi no malas vienkārši arī runāja, lūdzām kopā, un viņš pasaka lietas, es saprotu, tā, šis taču bija, man dzīvē bija jau teikts par mani, un es to jau biju tā, var teikt, viņš bija paņemts jau tā nost, viņš kaut kur bija, es biju gan viss kā atmets. Šodien, ja jūs dzirdat vārdu, ja mēs dzirdam vārdu, neļaujam viņu nozakt. Mums Sātans nāk un mēģina ik vienu vārdu, kurš tiek runāts tavā dzīvē un manā dzīvē, viņš grib nozakt. Ja tas ir vārds no Dieva, viņš grib to nozakt. Tātad mums ir jābūt uzmanīgiem, jo viņa mērķis ir tiešām zakt. Ko Sātans izdarīja ar pirmiem cilvēkiem? Mēs pieķērāmies pirmai Mozes grāmatai. Viņš apzaga tā pa pilnu programmu. Mērķis bija dzīvot mūžīgi. Tur bija dzīvības koks. Dārz vidū, no kuriem cilvēks varēja ēst un dzīvot mūžīgi. Viņam nebija jāmirst. Un ko izdarīja Sātans? Viņš nozaga. Viņš to nozaga. Viņš piedāvāja visu, kas ir pasaulē. Mieskārība, atskārība, dzīves lepnība. Ja? Cik tas ir labs, cik tas ir acīm iekārojams, ka tas dara gudru. Visu, kas vien pasaulē, jau pirmais cilvēks tika apzakts. Un kas notika? Dievs vienkārši bija spiests patiesībā izraidīt cilvēku ārā no Edens dārza. Jo ja mēs grēkotu, Un mēs ēstu, ja pirmais cilvēks grēkotu un grēkoja un būtu ēdis no mūžīgās dzīvības koka, tad grēks paliktu mūžīgi cilvēkam. Mūžīgi paliktu grēks cilvēkam un cilvēkam nebūtu iespēja iemantot pestīšanu. Tāpēc Dievs teica, lai viņš neēd no šī dzīvības koka, viņam ir jāaiziet. Un viņš viņu izraidīja ārā. Un paldies Dievam, ka tā, jo mums ir sagādāt pestīšanu. Caur Jēzus Kristu, kurš nomirst mums grēkiem un augšām cēlās. Un šodien mēs varam vienkārši slavēt Dievu, jo mēs, lai arī tikām apzakt kā cilvēki, Dievs mums sagādāja kaut ko vairāk. Un mums ir pestīšana, mums ir mūžīgā dzīvība, tāpēc, ka Dievs to izdarīja. Amen, tā ir labā vēsts, es domāju, noteikti tik vienam, ne tikai mums, bet tik vienam. Tātad Sātans nāk un zog, un mēs nedrīkstam ļaut viņam to nozakt. Otra lieta, ko es gribu pieminēt, jo 5. Pantā bija rakstīts, Mateja 13. 5. Pantā, kur tai nebija daudz zemes, un tā dūda ļusdīga, tāpēc, ka tai nebija dziļas zemes. Un sestais, bet kad saule uzlēst tā savīt un nokalt, tāpēc, ka tai nebija saknes. Viena no tādām, nu, var teikt, svarīgākām komponentēm ir ūdens. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka tā mūsu augsne, ka mēs izžūstam, ka mēs paliekam sausi. Viens ir tas, ka mēs
neļaujam nozagt vārdu, kas mums atgriež pie ticības, tātad mēs uzticamies Dievam, mēs noticam Dievam. Nākamā lieta mums tiek ir jātiek piepildītiem ar ūdeni, kas ir svētais gars. Nākamais solis mēs jau patiesībā arī lasam, tas pats gan evaņģēlijos, gan Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļā un apstuļu darbos. Tad, kad cilvēks piedzimst no augšas, kad viņš uztic savu dzīvi Dievam, tur bija ūdens kristības, tur bija svētā gara kristības, tas pamats, lai cilvēks nebūtu savs, lai viņš varētu vispār staigāt uz priekšu, lai viņam būtu no kurienes ņemt ūdenī iekšā tik daudz tās lielas, un šeit ūdens mēs zinām, viņš ir salīdzināts ar svēto garu. Mums ir jātiek piepildītam svēto garu. Tāpēc, ja kāds no mums šodien vēl neesam pieņēmušies par savu glābēju no grēkiem, neesam uzticējušies, šī ir tā diena. Ja jūs sakat, es ticu Dievam, es zinu par Jēzu, tad jums ir jātiek kristītiem ūdenī un svētajā garā, ja tas nav noticis. Un šī ir tā diena, nevis rītdien, un mums to vajag, tas ir tā kā tāds pamats. Mēs mēdzam arī, piemēram, darbā, ja mums pieņem, mēdz arī aizsūtīt uz kursiem, lai mūs apmācītu. Kāpēc viņi aizsūta? Tāpēc, lai viņš varētu izpildīt vismaz tās pamatlietas, lai viņam būtu ar ko sākt. Viņš zinās, viņš saņems informāciju, viņš kaut ko praktizēs, lai viņš varētu būt derīgs. Tad, kad Dievs mūs aicina, viņš mūs neatstāja tukšā. Viņš nav paredzējis, ka mēs staigājam pliki. Viņš saka, ka kristībā mēs tiekam ietērpt Kristu. Tātad mums ir vajadzīgs spēks, lai mēs nebūtu tā sausā augsne. Mums ir vajadzīgs ūdens. Un šeit ir runa par to, ka mums ir jātiek piepildītam svēto garu. Mums vajag spēku no augšas. Tāpēc arī šī lieta, ja tā vēl nav pie mums, kristības ūdenī ar pildīgu pagremdēšanu, svētā gara kristības, tas ir šodienai. Un tas mums ir vajadzīgs, lai mēs pastāvētu. Jāņa evaņģēlijā 7:38-39. Jāņa 7:38-39 ir teikts, ja, tātad Jāņa 7. Nodaļa, Jāņa evaņģēlijā 3:38-39. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas, jeb no viņa iekšām, jeb no viņa tā kā, no vēdera, ja, kā no kurā vietā angliski tas ir, man liekas, belly, ja, rakstīts, ka no vēdera, plūdīs dzīva ūdens traumas. To viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja, jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Šobrīd liekas, ka kādam svētais gars ir vairāk kā citiem, bet apskatoties uz šo vietu. Bet tas droši vien, ka nav noteicošais. Un trešais savukārt ir, ka mums jābūt augsnei, kurā sēklu nenomāca ērkšķi un daģi. Rūpes un raizes un zūdīšanās. Un tā ir mūsu ikdiena. Mēs ar to dzīvojam. Mēs strādājam savus darbus, mums ir savas darīšanas, un tas ir tikai normāli. Cilvēkiem paredzēts strādāt. Un tāpēc mēs arī darām un mēs strādājam. Bet mūsu dzīvē nedrīkst ienākt zūdīšanās. Mums ir bīdējums par to, ka nezūdieties nākamā rīta pēc, nākamās dienas pēc. Nezūdieties. Tāpēc es saku to sev un es saku to jums. Būsim tā augsne. Kurā tā sēkla iekrīt un zūdīšanās, skriešanas, darbošanās, jebkura tāda lieta aizraušanās nenomāca to vārdu, ka mēs esam augsne, kura atnes augļus tomēr. Ja? Ka netiek vārds nomākts. Un savukārt ceturtā lieta ir tātad augsne, kura nes 100-kārtīgus, 60-kārtīgus un 30-kārtīgus augļus. Dieva griba ir, ka mēs ik viens varam nest 100-kārtīgus augļus. Vai vienmēr tā ir, vai vienmēr izdodas? Nē, bet ir skaidrs, ka mums ir potenciāls, mūsos kā augsnē ir potenciāls atnest 100-kārtīgus augļus. Un tas ir tas, uz ko mums arī ir jāgaida, jābūt gataviem, un kas mums ir jāgrib. Tātad būsim tie, kas neļauj apzakt mūs kā augsni, lai Sātans nevar atnākt nozakt vārdu. Mēs būsim tie, lai mēs esam labā vietā, slapjā, ka saknes var dzīt, ka tas nav kā uz akmenāja, kur uzreiz izdīgs ar prieku uzņem, bet pēkšņi ir pārbaudījums un piemēram, darbā turpat pasaka, ka tu nedrīkst šeit sludināt evaņģēliju. Un tad ir jautājums, vai tev nenomāks, vai tu tomēr pastāvēsi un tu turpinās runāt par Dievu, vai tu turpinās apliecināt par Jēzu, vai tomēr šīs zūdīšanās un nomāks, jeb tā otrā augsne, kas bija kur tā nebija daudz zemes un to daļa uzdīga, tāpēc, ka tā nebija dziļas zemes. Bet, kad saule uzlēca, jeb kāds pārbaudīja tavu ticību, tu uzreiz pateici, nu labi,
es nolieku to maliņā. Es turpināšu ticēt, bet pakluso. Nu tā, var būt kaut kā. Un tas ir veids, kā nav iespējams izdzīt saknes. Tāpēc būsim tie, kas turpina liecināt un stāstīt un esam drosmīgi par savu ticību. Tātad Jāņa 15:16 un Mateja 21:42-44 pēdējās šķiet divas rakstvietas. Un es gribu, ka mēs viņus vienu pēc otras arī varam nolasīt. Tātad Jāņa 15:16 vispirms un tad arī Mateja 21. Nodaļa 42-43. Pāns. Un Jāņa 15:16 ir teikts, 15. Nodaļa 16. Pāns, ne jūs mani esat izredzējuši, bet es jūs esmu izredzējis un jūs nolicis, ka jūs ejat un nesat augļus, un jūsu augļi paliek. Jo visu, ko jūs lūks, jo jūs tēvu lūksit manā vārdā, viņš jums dos. Un Mateja 21:42-43. Pāns, Jēzus sacītiem, vai jūs nekad neesat rakstus lasījuši? Akmens, ko nama cēlēja atmetuši, ir kļuvis par stūru akmeni. Tas ir no tā kunga un ir brīnums mūsu acīs. Tāpēc es jums saku, Dieva valstība no jums tiks atņemta un dota tautai, kas nes viņas augļus. Dieva valstības augļus nesīs citas tautas. Viņš to sākumā runāja uz savējiem, uz jūdiem. Viņš runāja uz to sabiedrību, kas bija viņējie. Un viņš saka, no jums tā tiks tā kā ņemta prom un dota iespēja, ka citas tautas nes augļus. Un arī mūs, Jēzus, viņš saka, viņš mūs ir aicinājis un nolicis, ka mēs nesam debesu valstības augļus. Mūsu viena no lietām, ko mēs nesam, ir debesu valstības augļi. Mēs esam laba augsne. Mēs kā augsne esam Dieva līdzībā radīti. Nu, perfekti. Dieva līdzībā mēs esam perfekti. Vai tas parādās miesā un tā tālāk? Nē, neparādās tik daudz, kā vajadzētu. Bet ir skaidrs, ka mūsos ir potenciāls. Mūsos ir iekšā Dieva ielikta tāda, tā augsne ir tik laba, lai atnestu augļus Dieva valstībai. Un viņš ir teicis, viņš nolicis mūs ikvienu, lai mūsu augļi paliek. Un tie ir Dieva valstības augļus pirms. Un šeit es šajā brīdī nesaku un nerunāju par svētā gara augli, kas notiek, kad mēs pieaugam attiecībās ar Dievu, mēs iepazīstam viņu un mēs nobriestam raksturā un parādās mieres, prieks, pacietība, labprātība, laipnība, paškontrola un tā tālāk. Bet taisni par šo augļiem, kas tiek nesti Dieva valstībai. Ikvienam no mums ir spēja nest augļus Dieva valstībai un simtkārtīgus. Tātad mēs esam augsne un paredzēti nest augļus Dieva valstībai. Un šeit ir interesanti arī tajā 15. nodaļas 16. pantā Jāņa evaņģēlijā, jo visu, ko jūs tēvam lūksit manā vārdā, viņš jums dos. Mums ir dots zināt Dieva vārdu, lai mēs varētu prasīt lietas. Ka mēs neesam tie, kuri aiz nezināšanas prasam, un varbūt pat kādās lietās, lai šķiestu to savās kārībās, jo dažkārt tas nepiepildis, jo tieši tā mēs arī darām. Bet ir teicis, ka mums ir dots zināt vārdu, lai mēs zinātu lūgt pēc viņa tās gribas, pēc Dieva gribas, ja mēs lūdzam, viņš ir gatavs to dot. Un tie augļi, ko mēs lūdzam pēc viņa gribas, viņš saka, viņa paliek. Dieva griba ir, ka mēs nesam augļus Dieva valstībai, ka mēs lūdzam par to pēc viņa prāta un redzam, ka tas piepildās. Mēs ik viens esam ar to spēju. Nav neviena, un nav nevienas augsnes, kura nenest augļus. Ik viena. Katru koku pazīst no viņa augļiem, ir teikts. Ja? Katru cilvēku, mēs esam pielīdzināti arī kokiem, pazīst no viņa augļiem. Tātad mēs esam gan šī augsne, kas nes, kurā tiek iesēts sēkli un kas nes augļus, gan ne tikai augļus, bet veselus augļu kokus. Man šķiet ļoti zīmīgi, kad koks izaug, viņš nes arī pavēni, ja? Viņš nes tādu ēnu, viņš nes veldzējumu, viņš nes arī tādu apsardzību, viņš nes tādu drošību. Ja tur iespēja patvērties zem kokiem, kad viņi pilda vēl kādas funkcijas, un koks nes arī augļus, šeit ir runa pa augļu kokiem, ka augļu koki dod barību, viņi ir vajadzīgi, lai dzīvotu. Un man tā doma, kādu es arī satvēru priekš mums, tad, kad mēs esam tā augsne, kas nesam augļus un pat augļu kokus, tad Dievs nāk un ir mūsu vidū, līdzīgi kā viņš teica pirmā Mozes grāmatā,
tur, kur viņš dienas pavēnī pastaigājās un bija kopā ar cilvēkiem. Un es to gribu priekš sevis, es to gribu priekš mums visiem, ka mēs esam tie, ar ko Dievs labprāt dienas vidū, jebkurā laikā pavad laiku, ka viņš nāk un ir ar mums. Mēs jau paši arī esam tie, kur sēj. Interesanti, ka mēs esam tie, kuros sēj, un mēs esam arī tie, kuri sēj. Tāpēc tik liela nozīme ir tam, ko mēs, kam mēs ļaujam nākt no mums ārā. Kas ir tie vārdi, kas ir tā sēkla, kas ir tie darbi, ko mēs dodam citiem, ko mēs sējam citos cilvēkos. Jo ikviena no tām lietām arī atnesīs augļus. Un nedaudz atminējos, 16. pants bija tajā pašā Mateja 13. Nodaļā, bet svētīgas ir jūsu acis, jo tās redz, un jūsu ausis, jo tās dzird. Jo, 17. Jo patiesi es jums saku, daudz pravieši un taisnīgi ir gribējuši redzēt, ko jūs redzat un nav redzējuši, un dzirdēt, ko jūs dzirdat un nav dzirdējuši. Jūs varat priekš sevis tagad tā iztēloties, kas ir tās lietas, ko viņi neredzēja, ko viņi gribēja redzēt, ko viņi nedzirdēja, bet ko viņi gribēja dzirdēt, un ko mēs šodien redzam, un ko mēs šodien dzirdam. Jūs nav jāatbild, bet tā padomājiet. Pravieši un taisnie ir meklējuši redzēt un nav redzējuši, un dzirdēt un nav dzirdējuši, un mēs šodien to dzirdam un redzam. Līdz Jēzum tas nebija iespējams. Bet tad, kad Jēzus atnāca, mēs piedzīvojām Dievu valstību pavisam savādāk. Kuram no viņiem pirms tam bija teikts, ejiet un sludiniet Dievu valstību tādā veidā, vai arī izdiniet ļaunus garus, dziediniet slimus, uzcelt augšām mirušus, ja? Viņš, vai arī saņemiet svēto garu, vai arī tieciet, vai saņemiet svētā garu izpausmes, lai nes svētību, vai iznīcināt Sātana darbus. Nevienam pirms tam mēs tā neatrodam. Tādā veidā, tādā mērā, kā Dievs atklāja savu valstību mums tagad, līdz ar Jēzu Kristu, tas nebija iespējams. Viņi ilgojās redzēt kaut vienu cilvēku dēlu dienu. Viņiem tas bija liekas. Mēs šodien to esam, mēs to redzam, mēs to dzirdam, mēs to piedzīvojam savās dzīvēs. Mums ir pestīšana, mums ir šis ūdens, mums ir svētais gars. Mēs esam svētīti ar dažādu garīgu svētību no debesīm. Mums ir tāda žēlstība, mums ir piedošana. Mums ir, jā, kā jau minēja, svētais gars, mums ir dāvanas, mums ir izpausmes, mums ir visdažādākās lietas, ko mēs šodien sakam, gandrīz kā paši par sevi saprotam. Tās lietas nav paši par sevi saprotam. Tik daudz ilgojās redzēt kaut kādu no tām lietām un neredzēja. Dzirdēt kaut kādas no tām lietām, kas bija pēc tam, kad Jēzus nāca, un to nevarēja. Un mēs šodien to baudam, mēs šodien to redzam. Cik vēl jau vairāk mums ir jāņem tas vērā. Kurš no viņiem varēja tuvoties Jēzus asinīm tā, kā mēs šodien tuvojamies? Vai pirmzimu to draudzēji, pirmiem ticīgiem, kur tika izraudzīti, viņi visi to gribēja. Šodien mēs varam teikt, ka mēs tur varam, mēs esam tur. Cik daudz mums patiesībā ir, ka mēs varam stāstīt, nu, ka mēs varam runāt par to. Ka mēs paši vispirms jau nu, kļūstam tādi pārliecināti par sevi, par savu staigāšanu ar Dievu. Ka mums tas patīk. Un ka mums patīk, ka mēs apzināmies, cik tas ir vērtīgi. Vai vienmēr ir viegli? Nē, neviens to neteica, ka būs vienmēr viegli. Taisn otrādi, jā, mums pasaulē būs bēdas. Es kaut kur interesanti dzirdēju tādu līdzību. Kamēr mēs ar Sātanu ejam pa ceļam, mums galva nesāp. Atliek pagriezties pretēji. Mēs sadursimies ar vienu, kurš nāk pretī. Līdz ar to, ja mums nav nekādu pārbaudījumu, ja nav nekā vispār mūsu dzīvē, mēs vienkārši plūstam visam cauri, visdrīzāk kaut kas nav kārtībā, jo pasaule dzīvo savādāk, pasaule domā savādāk. Pasauli rīkojas savādāk. Līdz ar to mēs sajūtīsim pretestību. Viņai ir jābūt. Tas ir tāds rādītājs, kad mūsu dzīvē ir notikušas izmaiņas. Mēs vēl pielūksim, aizlūksim par šīm augsnēm. Un, jo es ticu, ka Dievs grib, ka mēs kā draudze esam gatavi vēl uz kaut ko vairāk. Vēl vairāk, ka šie augļi Dieva valstībai, viņi nāk un viņi ir paliekoši. Jūs arī to gribat? Ir kāds, kas grib to? Parši. Jā, es arī gribu. Es jau īstenībā vispirms jau man tā sirds vēlme ir, ka es tiešām varu ikvienu lietu darīt, tāpēc, ka es arī esmu iemīlējis Dievu. Nu, ja tā nebūs, tad es būšu kā tāds nu, kalps un verks kaut kādām lietām. Tikai tāpēc, ka jādara, vai tikai tāpēc, ka es zinu. Tas nav tikai tāpēc. Kādā brīdī tas prasa piepulu, pat ja nav ne emocijas, ne sajūtas, nekā.
Bet tas ir iziet no mūsu ticības. Bet es saku, vispirms jābūt ar tām attiecībām. Tik vien vienkāršām attiecībām ar Dievu, ar mūsu radītāju. Mēs esam ļoti dārgi atpirkti. Mēs esam ļoti dārgi atpirkti. Tātad, ja neļausim, Sātans nāk liesāt šaubas. Ja Sātanam ir izdevies mūs izšaubīt, tad atnāk neticība. Un ja atnāk neticība, tad arī nepaklausība. Un notiek atkrišana. Jā, tā tad neļaujam sākt šaubīties par vārdu, ko Dievs runā, par to sēklu, kas ir neiznīcīga. Neļaujam sākt šaubīties. Jā, jo pēc tam tiešām atnāk neticību uz to vairs, vai tas tiešām bija no Dieva. Jā, līdzīgi kā Ieva arī izšaubīja, līdzīgi kā Sātans mēģināja Jēzu izšaubīt, vai tiešām Dievs teica, ja tu esi Dieva dēls, nu tad meties zemē. Kaut arī pirms pāris brīžiem Dievs pats teica, šis ir mans mīļais dēls, pie kura man labs prāts pie kristībām. Sātans mēģina izšaubīt tik vienomas, mēģina nozakt to vārdu, ko Dievs ir teicis. Tātad neļaujam izšaubīt sevi, neļaujam, lai atnāk neticība un līdz ar to arī nepaklausība. Būsim tie, kas nesaugļas. Lūksim. Ja? Pavadīsim kādu brīdi, lūdzot Dievu. Debes Tēvs, paldies Tev, ka mēs esam Tavu radību. Dievs, mēs arī šodien to apzināmies. Tēvs nav, kungs, nav nekā cita, kungs, nav citu variantu. Debes Tēvs, paldies Tev, kungs, ka Tu esi to atklājis mums un Tu to esi darījis zinām, ka Tu esi radītājs. Tu esi radītājs visām lietām, Tu esi iesākums un noslēgums visām lietām. Kungs, paldies Tev, paldies, ka bez Tevis nav neviena cita Dieva. Kungs, tā kā jau mēs arī sākumā dzirdējām, ir tā saucamie dievi un kungi, bet kungs, tas viss ir radība, tas viss ir iznīkstošs un pārējošs, un Dievs uz to nevar paļauties, bet Tēvs, paldies, ka Tu, kungs, esi vienīgais Dievs. Paldies, Tēvs, ka Tu mūs esi mīlējis, vispirms jau pats Tu, kungs, mūs mīlēji. Es pateicos, kungs, ka Tu mani mīli. Es pateicos, kungs, ka arī ikvienu no mums šeit Tu mīli. Ikvienu, kungs, patiesībā, ikvienu cilvēku Tu saka, Tu mīli, jo, kungs, Tu atdevi savu dēlu. Kungs, lai mums nebūtu jāiet pazušanā. Kungs, ka mums nav jāstaigā pa šo plato ceļu, kungs, kurš aizved pazušanā. Bet, ka mēs varam nostāties uz šī šaurā ceļa, kungs, un dzīvot ar Tev, kungs, visu mūžu. Es pateicos, kungs, ka es esmu arī varējis, kungs, iepazīt Tev, ka es esmu varējis iemīlēt Tev parādīšanos manā ikdienā, kungs. Paldies Tev, Tēvs. Un, kungs, mēs arī kā draudz pateicamies, kungs, par Tavu darbu, kungs, pie mums. Paldies, ka Tu mums atgādini arī tādas pamatlietas, kungs, kad no visam ir jāaiziet no tā, ka mēs esam iemīlējuši Tevi, Dievs, jo Tu mūs mīli. Kungs, ka visam mums ir jāaiziet no tā. Un mēs gribam pie tā atgriezties. Kungs, mēs arī tagad atgriežamies pie tā pamata, kungs, ka visa pamatā, kungs, ir tās attiecības ar Tev. Kungs, paldies Tev. Paldies, kungs, ka Tu neesi tālu nevienam no mums. Kungs, paldies, ka Tu esi līdzās. Paldies, kungs. Paldies, Tēvs, arī, ka mēs esam augstne, kungs, kura ir pilnīga, lai nestu labus augļus. Paldies, kungs, ka mums nekā netrūkst, kungs, jo Tu esi radītājs. Un kā jau arī pirms tam jau runājām, lūdzām, katrā no mūsu šūnām, kungs, ir Tavs vārds ierakstīts. Mēs esam Tava radība, kungs, un paldies Tev, ka tas vārds, kas nāk mūsu dzīvēs, kungs, ka tas netiks nozakts. Mēs pateicamies, kungs, ka mēs satversim, saņemsim, Dievs dzirdēsim, kungs, vārdu, ko Tu, kungs, saka gan caur Bībeli, gan caur cilvēkiem, kungs, gan Tu, kad pats runā vēl savādākā veidā, atšķirīgos veidos uz mums katru, kungs, ka mēs to paņemsim un neļausim to nozakt, mēs to neaizmirsīsim, mēs to neatmetīsim kā nederīgu. Tēvs, paldies Tev, kungs, ka mēs to dzirdēsim, kungs, un pieņemsim sev. Tēvs, paldies Tev arī, ka mēs būsim tāda augstna, kungs, kurā ir mitra, kurā, kungs, mūsu tā sēkla, kas ir sēta, kungs, ka tā iedīgs, Dievs, ka tā dzēna saknes dziļa, kungs, jo tā ir viss nepieciešamais. Tēvs, paldies Tev, kungs, arī, ka nekādi pārbaudījumi, neviena, kungs, runa no malas, kungs, kas mūs apsūdzētu kā ticīgos vai kungs, mēģināt kaut kā pazemot, tā mūs neizšaubīs. Paldies, kungs, ka mēs nebūsim tie, kungs, kuru saule uzlēc un pēkšņi mūsu ticība kļūst tik mīksta un izkūst kā cukurs. Dievs, paldies, ka tā nenotiks.
Tēvs, paldies Tev, ka mēs pastāvēsim līdz galam. Kungs, ka šo ticību Tēvs nekas neizkausēs, nekas tur nepietrūks, Tēvs. Paldies par Tavu svēto garu. Paldies, Kungs, ka Tu mums esi teicis, ka mums ir jāpiedzimst ūdenī un garā, Kungs, lai mēs staigā Tavā valstībā, lai mums būtu spēks. Kungs, lai mēs neizkalst. Un paldies, ka tas ir šodien iespējams, Kungs. Mums vajag arī, es lūdzu, ka mēs tiekam atjaunot. Kungs, ka Tavs svētais gars var arī šodien, arī ikvienam pie mums, kur tas vajag, ka tas vēl piepilna. Kungs, mums vajag šo spēku, mēs gribam to. Mēs, kungs, gribam staigāt ar spēku. Mēs gribam būt tie, kungs, kur ticība nav kā tāds lāsts, Dievs, kur nezin, ko darīt, kur staigā, kungs, apkārt nodurtām galvām. Debes Tēvs, paldies, ka tā nav patiesība. Kungs, paldies, ka tā nav. Tu saki, kungs, ka priecājieties vienmēr, es vēlreiz teikšu, priecājieties. Kungs, un paldies, ka pat grūtos laikos, debes Tēvs, mēs to vietu daram par augstnainu augstni. Tēvs, paldies Tev, kungs, ka mēs nebūsim tie, kungs, kur nodur savus galvus, Tēvs, un kā tāds zaudētāji. Dievs, jo tā nav patiesība. Dievs, tas nav pēc Tavu vārdu. Kungs, un pat ja Sātans ir kaut kur apzadzis Tavs cilvēks, kungs, un arī mūs kā ticīgos, Dievs, paldies, ka tā nepaliks. Mēs, kungs, būsim tie, kas pieceļas Tavs un dzenās pakaļ tam laupījumam, to atgūst, tā kā Dāvids to darīja. Kungs, un viņš atgūst pilnībā visu, nekas netika atturēts, Dievs, viņš saņēma visu pilnā mērā atpakaļ. Paldies, Dievs, ka mēs būsim tie, kas saprot, kungs, ar ko mēs dzīvojam, ka mēs apzināmies un ticam, kungs, un zinām, kam mēs ticam. Tās paldies Tev. Paldies, kungs, ka Tu mums palīdzi pieaugt ticībā. Dievs, paldies, ka Tu mums palīdzi Tevs staigāt ticībā. Tās paldies Tev. Kungs, paldies Tev arī, ka nevienas Tevs rūpes, zūdīšanās, nekādi darbi, nekādi hobiji, nekādas citas lietas Dievs nevarēs nomākt Tavu vārdu. Dievs, paldies Tev, ka mūsu ticības laivas nebūs tās, kuras ir sadragātas debes Tās un visu un beidzās un cauri. Kungs, paldies Tev, ka mēs pastāvēsim. Dievs, neskatoties uz visu, kungs, kas pasaulē notiek, lai cik daudz būtu iespējas un darbi un viss pārējais, Dievs, mēs meklēsim Tevi. Kungs, Tu saki, lai mēs dzenamies pēc Tavas valstības un Tavas taisnības. Dievs, paldies, ka Tu mums nesaki izdarīt vispirms mājas darbus vai vēl citas lietas un tad dzīties pēc Tavas valstības. Paldies, ka mūsu prioritāte kā draudze arī un katram atsevišķi būs meklēt Tavu vaidu. Dievs, dzīvot ar Tevi, lasīt Tavu vārdu, runāt ar Tevi. Kungs, paldies Tev, kungs, ka mēs arī tad parādāmies kā tā gaisma, kā tā sāls, Dievs, kā tā vieta, kungs, kur var cilvēku nākt un prasīt, mēs arī gribam pieķerties Tavam Dievam. Debes Tēvs, lai tā ir. Paldies, ka, kungs, ka tā arī būs, ka mēs nebūsim tā augsne, kurā sēkla tiek nomākt ar darbiem, ar visādām aktivitātēm. Kungs, paldies Tev. Es pateicos, Dievs, ka mēs viņus atpazīstam, ka mēs varam viņus nosaukt vārdā, ja tā ir noticis. Tēvs, un es lūdzu, kungs, ka ik viens no mums spējam, kungs, pateikt nē, ik vienai citai lietai, tās, lai nenomāc vārdu, lai nenomāc Dievs ticību, lai nav tā, ka, kungs, tiešām mēs pēc laika atopamies, kungs, kā tā, pie tādām sasistām silēm, Dievs, vai sadargādām ticības laivām. Dievs, paldies Tev. Es pateicos, kungs, ka Tu šodien mums to dod, lai mēs nestu augļus. Gan 100-kārtīgi, gan 60-kārtīgi, gan 30-kārtīgi. Tēvs, paldies Tev, ka visi mēs nesam augļus. Neviens, kungs, Tu saka, nav tāds, kurš nebūtu augsne. Visi mēs esam augsne. Paldies, Dievs, ka mēs esam augsnes, kuros tiek sēta sēkla. Un, Dievs, ka mēs jau tagad patiesībā, paldies, Dievs, ka mēs varam izvērtēt un redzēt, kādi ir tie augļi. Jau tagad, kungs. Kungs, paldies, ka tā sēkla, kas tik sēta pirms laika, mēs šodien redzam, kas ir atnests, kungs. Mēs redzam, kungs, paldies Tev. Tās un mēs no šīs dienas arī uz priekšu gribam izvēlēties, kungs, lai tā sēkla vairāk un vairāk, kungs, izņemā pilnībā visa, kungs, lai viņa būtu tā neiznīcīgā, tā patiesā, Dievs, Tavs vārds, Dievs. Lai tā ir, kungs, ka mēs uzņemam to, kas nāk no Tevis. Debes Tēvs, paldies, kā arī šodien mēs, kungs, varam iet mazumā, tīri pasaulīgās lietās, visādās ziņā pasaules lietās, un, kungs, ka Tu var pieaugt. Kungs, mēs gribam, mēs izdarām šīs izvēles, lai dotu Tev vietu vēl un vēl mūsu dzīvētās. Un arī draudzē kopā. Kungs, Tava draudze. Kungs, paldies, ka Tu šito draudzi cel, arī šo draudzi cel. Kungs, ik vienu draudzi, arī kungs šeit apkārt, Tu, kungs, Jēzus, Tu saka, Tu cel savu draudzi. Paldies, kungs, ka Tu to šķīsti ar mazgāšanu ūdenī caur vārdu. Paldies, kungs, ka Tu to sagatavo bez krunkas, bez traipa, bez tamlīdzīga trūkuma. Paldies, kungs, ka Tu saka, taisno draudzē nepaliks grēks. Dievs, paldies, ka nevarēs apslēpt grēku Tās. Paldies Tev, kungs, ka mēs būsim tie, kas esam arī atklāti un godīgi, Dievs, un spējam atgriezties no saviem grēkiem pie Tevis, dzīvais Dievs. Paldies Tev. Paldies par vārdu. Paldies, ka mēs šodien to arī varam dzirdēt. Un mēs arī, kungs, pateicamies, ka Tu, es ticu, Tu atklāji, kungs, ka Tu arī nāc un staigā mūsu vidū kā tai pavēnī, kā tai vietā, kur augsne ir nesusi augļus, kur ir nesusi pat augļu kokus.
Kungs, un kur Tu labprāt nāc. Paldies Tev, Kungs, ka Tu esi mūsu vidū. Jā, Kungs, mēs uzticamies Tev arī uz priekšu, Kungs. Lai Tev viss gods un slāva. Jēzus, Tavā vārdā. Āmen. Nu ko? Slādījām. Cerēt, Manels, tā sirdī, ka mēs varētu paturpināt to lūkšanu. Un... Jo kad laika iepriekš man arī jau Dievs kaut kā runā par to, kad kādiem ir grūti atzīties mīlestībā Dievam. Un mēs zinām, ka mums jābūt gataviem šodien Tev dzirdējām. Runā, Kungs, Tavs kalps klausās, Tavs bērns klausās un Un ir situācijas, kad kāds nevar pateikt, Jēzu, es tevi mīlu. Bet tam tā nevajag būt un nevajag klausīt tās apsūdzības. Gads jau teica par vēlnu, kad viņš ir bez līguma, viņš ir būtībā kā tāds individuālais komersants, gadījuma rakstura darba darītājs, kas iet un ārda. Nevajag klausīt, vienkārši šajā brīdī, ja tev ir grūti, mēs varam atzīties Jēzu mīlestībā. Viņš grib pastaigāties, viņš grib šo kopību, viņš grib ar tevi būt kopā. Jēzu, es tevi mīlu. Jēzu, es tevi mīlu. Tēvs, es tevi mīlu. Tēvs, es tevi mīlu. Svētais garš, es tevi mīlu. Svētais garš, es tevi mīlu. Es tevi mīlu, Kungs. Kungs, lai šī mīlestība vēl tāda dedzīga, tāda, lai kā šī pirmā, lai ir šī pirmā mīlestība, lai atjaunojas, lai uzjūnda atkal šī tiešām tās, lai tā deg, lai tā nav apzisus. Mēs mīlam Tev tās, mēs mīlam Tev, Kungs, mēs mīlam, es lūdzu, kad gari šai dienā, šai brīdī, Kungs, ka tā augstne, kas ir kādā situācijā noblietēta, nomīņāta, cieta, kur sēkla būtībā nevar iekrist, Tevs uzzirdiņš šai brīdī. Uzzirdiņš šai brīdī, lai tur var šī sēkla dīkt, lai tur notiek šobrīd, lai šī zeme, par ko runā, lai šī zeme šobrīd izdod, lai šī zeme, kas ir mūsu sirds, šobrīd izdod, lai izdod ārā šo saugs, lai izdod ārā. Lai šī zeme izdod, ja es Tavā vārdā, lai izdod jauns orgāns, lai izdod jauns locekļus, lai šīs miesas atjaunojās, lai izdod, lai nākums Tavā vārdā, Jēzu, lai svētais garš nāc un kristī šai brīdī. Mēs zinām, mēs esam piedzīvojuši, ka nav pat jāuzliek rokas, mēs zinām arī no rakstiem tas tā stāv, kad Pēters izbrīnījās, kad nāc svētais garš pār Kornelī nam. Es lūdzu Tēvs. Es gribu patiesībā arī būt izbrīnījies, Tēvs. Es gribu, Kungs, šīs lietas. Es lūdzu, svētais garš, pārsteidz mūs. Dari šīs lietas. Nāc un kristī. Nāc un piepildi. Nāc un atjauno, Kungs. Nāc un atjauno, Kungs. Lai ir šīs izmaiņas mūsu dzīvēs. Lai ir šīs izmaiņas, lai nāk ārā šie augļi, šie saldie, šie labie, šie bagātīgā raža. Ir jau labi 30, bet vēl labāk ir 60, bet vēl labāk ir 100 kārtīm. Lai tas ir Tavs mūsu dzīvēs. Mēs lūdzam, lai tas ir Tavs mūsu dzīvēs. Mēs klausam Tev, mēs gribam Tev paklausīgi staigāt. Mēs gribam, Kungs, tā aizliegt tās nepareizās lietas, nolikt tās malā, ļaut, lai Tu darbojas, lai izdod, lai šīs labā sēkla krīt, lai labā augstene ir, lai ir uzzirdināta tāda valga zeme, kur iekrīt un tū daļ, Kungs, un Tavs lietas, Tavs svētā gara lietas, to apslak un ir izmaiņas. Tur, kur ir vajadzīga pārliecība par kristībām, lai tā ir, lai šobrīd izdod, lai šī zeme izdod šo vajadzību, šo nepieciešamību, lai tas ir šai brīdī, lai ir šī pārliecība, lai nāk šī atziņa, Kungs, Dievs, lai nāk šī atziņa, Jēzus vārnā, paldies Tev, Kungs, slāv, Kungs, paldies Tev, slāv, Jēzum, jā. Un Dievs darbojās, un tā tas ir. Un viņš dar šai lietu, šai brīdī. Un viņš ir darbojies mūsu dzīvēs, un ir liecība laiks.
Un ja vēl kāds grib nākt un izbaudīt 3 kilovatu prožektoru karstumu, droši. Šeit ir tā iespēja, šis ir tas darba lauks. Labdien, draudz. Ticība, cerība, mīlestība, viss ir spēcīgs. Man ātrumā gribētos liecināt 3 liecības. Pirmā liecība par to, ko nozīmē draudz, ko nozīmē kopība. Kad bija paziņots tikšanās Dievu mājas Liepājas rajonā, es jau zināju, ka es tur tikšu, bet kā tikšu, es nezinu. Kad jau es tikšu, kāds jau man paņems, bet tad pēkšņi viena māsa zvan, tev mašīna kārtībā, nav otra māsa, saprot, ka vairāks mēs esam tāds. Oi, nu es sāku, nu zvanu zātura palīdzību, Karinai, Karina saka par vēlu, bet es jau sludināšu kam. Bet nu kā tālāk, nu izrādās tagad es tā organizātora. Es pateicos visiem, kas kaut ko organizē, var noorganizēt līdz galām un viss izdodās. Nav nu mēs tik vienkārši. Izrādās, ka vēl mēs 7 jau esam, 7 cilvēki. Ko nu, kas nu vedīs zvanu, mīļa Mārci? Mārci, mums vajag autobusu. Bier, iedomājieties, es saku, es jau varētu braukt, bet kas tas sēdēs ar mani? Neviens Mārci devu savu mašīnu, un mēs visi aizbraucam, kas bija paredzēts, slavu Dievam, tikamies aizved savus kruķus atpakaļ beidzot, jo viņi bija man aizdevuši tos, parastībai man noderēja, jā, 2 dienas, bet noderēja, paldies Dievam. Otra liecība, nāk rudentiņas, nu, tā māja ir vakar, un atbrauc man atved līdz mājām, ja no līdz, viņa saka, vai, kā tev māja, jā, liela māja. Malka vajag, nu kas jau tagad tūlīt rudenis klāt, ko nu darīt, ko nu darīt. Būs, būs, vedīšu, vedīšu, aizviedušu, nav, būs, būs. Es saku, Dievs, Jēzu, Jēzus, ja tu vairāk neuzliec, kā, tu, kā cilvēks var izturēt, nu dod man darbu, iedev darbu. Tagad es patvarīšu nopirkt to malku, tā ka es nebūšu kādu laiku ar jums atkal kopā, paldies Dievam. Un pēdējā liecība. Nē, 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 nē. Es būšu, es klausīšos, lai es kur būšu vienalga. Paldies Dievam par izēja. Un pēdējā liecība tagad pēc saspringa, nu, visbeidzies, Dievs ir slavēts, foršs sajūta, braucam mājās. Un ne, tikko radās liecība, braucam tāds Dievu miers, viss mūsu silārds ved, mūsu zelta gabaliņš, kas veda mūsu. Un pēkšņi kliedziens, spiedziens un ak, izrādās, ka stārķis pa to nulidojas gar mašīnu. Un viena no mūsu māsām tik ļoti pārdzīvoja, ka nu vispār spiekšana bija, bet silārds noturēja stūri un neiebrauc grāvī. Slavu Dievam! Un pēdējā liecība vakar izeja, nu, spēks ir, brilles nav jānēsā, kā plīs, to var paņemt rokā, izēja kartupeļa vagā, 4 spaiņas sastādīt, baigi smuk tādu kartupelīšu. Dievs, dod man spēku nokaplēt, dod izturēt līdz galam. Tik skaisti kartupeļi, briežiem būs brokastīs. Šorīt apgaitā. Visi kārtībās un sēdamo izēdus, visur putniņu un čips un čips un manā putni būrī, ko es pat uztaisīju, nedzīvo neviens putnis, pie kartupeļu lauka. Jā, pēduši. Tik, viss nolīdzināts tāpēc, jo projām izvēlamies vārdus, ko teikt. Dievs izpild uz sitienu. Paldies, Dievs, paldies, slavu Dievam. To, ja mēs zinām, vārdam ir spēks. Mārcis nāks to apliecināt. Čau visiem. Vakar bija situācija, kad viens cilvēks bija pietiekami drosmīgs un teica, ka nejūtās labi. Un sākām lūgt. Lūdzām mēlēs un riskējām to, ko kas šķiet, ko Dievs parādīja, par to aizlūdzām. Loģiski, neloģiski un tā 20 minūtes ar vairākiem piegājieniem lūdzot, viss palika labi. Viss kaut kādi entie simptomi bija projām. Nu, tā, un viena no lietām bija tā, ka
pestīšanas bruņcapuri, tā pestīšanas prieks ir tas, kas, kad mums ir bruņcapuri galvā, tad ienaidnieks nevar sēt slikts domas, ka mēs fokusu, to mēs arī šodien dzirdējām vārdā, kad ļoti svarīgi ir, kad paldies, ka es esmu pestīts, paldies, Jēzu, es piederu Tev. Un vēl viena lieta, ko lūkšanā uzrādīja, kas bija interesanti vairākas reizes, kad tas, kā ir tagad, tas nav nekas loģisks, tur nevar, tāpēc, ka tas tagad ir tā, tas ir vienkārši garīgs uzbrukums, un mēs to noraidām, mēs to dzenam prom, Jēzus vārdā, un viss, nu, ka tas nav loģiski, un tāpēc arī mums esam uzmanīgi, bieži vien mēs jūtamies slikti, vai mums nesanāk, mums atnāk, tas ir loģiski, un es necīnos vairs, es jau esmu zaudējis cīņu, cīnamies pretī, jo man šķiet, ka tas nav normāli, es gribu citādāk, tad mums ir jācīnās, jā? Esiet svētīni. Mārtas bēdz, ka ir jācīnās. Tad, kad pagājuši svētdien, Kaspars runāja par svētumu, un es tā pārdomāju to vārdu mājās un atcerējos, kad es biju maza meitene, mans opīts, stāstīja man par tādu dieva vīru, Džordžu Milleru, kur bija bāreņu tētis, kur apgādībā bija 10 000 bāreņu. Un es atcerējos, kāda bija tā raudze tam svētumam tajā laikā. Viņš bija izlasījis Bībeli 200 reizes un 50 reizes uz ceļiem. Un tad, kad pirms nāves reportieris viņam prasīja, nu, kas ir vēl tāds, ko tu gribētu vēl izdarīt, viņš teica, es vēl joprojām gribu iepazīt Dievu varenību. Viņam bija atbildēts 50 000 lūkšanas. Un tad, kad karaliene ieradās pie viņa mājās, bet viņš tajā laikā bija savā istabā uz ceļiem un kalponi teica, Miller kungs, karaliene ir atnākusi pie jums. Viņš teica, pasaka karalienai, ka es tagad runāju ar savu kungu un ķēniņu, un ka es viņai nevaru palīdzēt. Un kad viņiem nebija brokastīs, ko dot bērniem ēst, tad viņa lūkšana bija tik vien vienkārši. Viņš nosēdināja visus bērniņus pie galda, viņa pateicās, un tā lūkšana bija tāda, bāreņa tēvs, mums nav ko ēst brokastīs. Palīdz mums, āmen. Un pēc kāda laika viņa sēž pie tā tukšā galda, un ir klauvējens pie durvīm. Un tur nāk cilvēki un saka, Miller kungs, mēs atvedām jūs patversmai maizi. Karaļa nams izbrāķēja šo maizi, jau bija ļoti apcepusies. Un Millers saka, ne jau maizi bija par daudz apcepusies, mēs lūdzām un Dievs darīja. Nu tālūk. Un es domāju, par ko šodien būs tēma kāda būs, un bija par sirds augsni, bija par svētumu. Un es domāju, vai mēs neesam pazaudējuši to raudzi tam svētumam, jo tas kaut ko maksā. Un mēs nevaram ļaut, tā kā Gats jau teica, mums novilkt lejā kaut kādām niecīgām lietām, un padarīt kaut ko nevērtīgu. Un es zinu, kādu ticības brāli, kurš vienmēr teica, viņš saka, tad, kad es esmu tur augšā pie Dieva troņa, tad tā sieva nāk un velk man lejā. Nu, ziniet, kā viņa velk lejā? Vienkārši, nu, tu varētu aizbraukt pēc piena, vai tu varētu kaut ko, tā mēs velkam lejā. Un arī draudzē, bērni ir tie, kas jūs grib vilkt lejā, un es to gribēju pateikt mamām un tētiem. Viņi grib iztraucēt to brīdi, kad jūs esat pie tā kunga troņa tur augšā. Tā viņiem vajag dzert, tā viņiem vajag uz tolēt, tā viņiem vajag ēst. Bet neļaujieties tam. Neļaujieties jūs
tam, ka jūs novalk lejā tajā godības laikā, neļaujieties. Pirms dievkalpojuma aizsūtiet uz toleti, sagādājiet ūdens pudeles, sagādājiet maizīt, lai ir ko paņemt. Neļaujieties novilkt jūs no debes troņa lejā. Un vārds ir Jeremijas 6:16, kas man uzšķirās, uzlūkojiet dzīves gaitas ceļus un izpētiet tos, kurš ir senlaikos bijis tas labais svētības un laimes ceļš. Tad staigājiet pa to, un jūs atradīsiet mieru savai dvēselei. Bet ko Izraels atbildēja, mēs negribam pa to staigāt. Un tagad ir tāda sabiedrība, ka tiešām viņi grib tā pa vieglam. Viņi negrib staigāt, viņi negrib maksāt cenu. Viņi negrib svētoties, viņi grib tā pa vieglo. Un ir ļoti nomainīsies sabiedrība tik ļoti, kad es parasti redzu tirgu, kad es aizēju sestdien uz tirgus laukumu. Tad es klausos, ko cilvēki runā, un tad man gribās raudāt. Piemēram, tad, kad bija apmākusies debes kuldīgā, tad sievas teica, nu, ja šodien uzlīst, tad vajadzēs dzert šnabi. Un arī pie viena pārdevēja stāvēja sievas divas un runāja, ka viņai jau ir trešā laulība, un tas pārdevējs viņš šeit atradus, ar ko lielīties. Nu, ir nomainīsies tiešām sabiedrība, un mēs tajā visā arī nevaram palikt tad lēti un viegli, un lai Dievs mums palīdz, ka mēs tiešām maksājam cenu tā kā Millers, lai mums būtu arī tik daudz atbildētas lūkšanas, lai Dievs mūs dzird, un es maila mēnesī stāvēju pie Betesdas dīķa Izraelā. Viņš bija tik dziļš, un man bija tādas skumjas sirdī. Un es tur augšā, un es skatos tajā dziļumā, un man svētais gars saka, viņš saka, tāds ir tas dziļums. Viņš saka, un viss tas, ko tu redzi, viņš saka, tas viss ir uzslaiņojums, tas ir smiltis. Tas ir kultūras slānis, tas ir reliģijas, kas viss mēģina to patiesību tā kā nopresēt lejā. Un tad es vēl nokāpu tajā dziļumā un ieraudzīju vēl trepes un nokāpu vēl par tām trepēm lejā. Un tur bija ūdens cisternas kādreiz bijušas. Un tad es sapratu, kāds ir tas dziļums, kāds ir tas dieva dziļums. Un mums ir jāatrauk tās akas. Jāatrok, tas nav nekas lēts, tas nav nekas viegls, tas ir darbs un tā ir nomiršana sev, jo sēkli jau nekad nevar uznākt, ja viņi nenomirst. Tas miršanas process ir grūts, bet tā sēkli ir tik spēcīga, ka viņi var caur asfaltu uznākt augšā. Jūs kādreiz esat domājuši, kā tas iespējams, kā tā sēkliņa var izurbties caur asfaltu, lai mums visiem izdodās. Būt Dievam svēt, patīkam, un lai tiešām mums ir tā kā tai vārdā, ka gādājiet ar bailēm un drebēšanu, ka to pat svēti. Paldies jums. Tas patiesībā mazas lietas arī tur jāierauga. Man bija tāds gadījums. Pirmdienas diena, šī pirmdiena, kas tagad pagāja, es tā jūtos tā, viss kārtībā tagad manā. Es nepierakstu, kad man kaut kur jāslidina vai jāvada. Es tā mēģinu atcerēties un es tā domāju, tagad viss ir tagad brīvs, tagad nekas vairāk nav. Tāda viegla sajūta, ka tev nav jāgatavojās. Un vakarā vīla lūkšanās, atnāk īzi, Ņivete atsūta, sveicamo saraksts. Tā, pareizi, man taču svētdien jāvada. Un Dievs atgādina, es tajā pirmdienā pilnīgā pārliecībā, man ir viss kārtībā, man nav. Un Dievs atsūta kādu, lai laicīgi gatavotos. Ja parasti Ivete sūta nedēļas otrā puse, ja ne paši beigs, ja ne pat sestdiena. Un ja atsūta, tad vienkārši es nebūtu pavadījis tik daudz laika lūkšanā, tik daudz, jo es prāstu Dievam, es lūzu un es gribu gatavoties tam, es gribu vienkārši nepieskriet šeit.
bet vienkārši sagatavots nākt. Un tāpēc paldies Dievam, ka viņš ir šādi. Atgādina un nomodā par to, lai mēs esam gatavi. Tā ka varbūt, ja šis iedrošināja kādu, tad celies un staigā. Jā, tu pieminēji tās mazās liecības, tāpēc es arī patiesībā piecēlos, jo mums pirms laika mēs saņēmām tu iedrošinājumu, mazas liecības ir jāstāst, nav, jo viņas nav maznozīmīgas, viņas var nebūt garas, tur plašas, tāpēc es arī gribu vēl kādu atvest atpakaļ no tā brauciena, kur es biju Vācijā, un tā ir maza it kā, bet tāpat laikā viņa man iedrošināja, un varbūt arī jūs iedrošina, nu, nepaturēt neko pie sevis, ja Dievs kaut ko atklāja, un kad biju šeit dievkalpojumā, tur esot Vācijā, bija kāda sieviete, kur tulkoja, viņa tulkoja uz krievu valodu, un var redzēt, ka viņa dzīvo ar Dievu arī visā slāvēšanā, un tā tur cilvēki, kā jau es minēju, apmēram 300, un bija tikai viens cilvēks, ar ko man pa lielam tā izdevās tajai draudzē parunāt, nu tā nebija viņa sākumā, bet pēdējā reizē, otrā reizē, kad es biju, un gājām visiem ārā, tad man sanāca tieši ar viņu būt kopā, un es iedrošinājos viņai pastāstīt to, ko es sapratu par viņu tā garīgā pasaulē skatoties, un viņa teica, paldies, es ticu, tas ir iedrošinājums no Dieva, jo es tieši par to lūdzu, Dievs, lai mana tulkošana nav tikai plika tulkošana, lai mana tulkošana ir daudz vairāk nekā tikai vārdi, un tas bija tas, ko es viņai pateicu pirms tam, ka es saprotu, ka jūsu tulkošana izdara daudz vairāk nekā tikai pliki vārdi. Un viņa bija ļoti iedrošināta un iepriecināta. Un arī līdzīgs gadījums mēs arī, kad bijām pupaiņos, nu pat tās tajā pirms dienas divām, kad mēs bijām. Un arī kāds cilvēks mēs kopā lūdzām, un viņš lūdz mēlēs sākumā, bija mana kārta, ka par mani lūdz, viņš lūdz mēlēs, es klausos, ko viņš saka, es saprotu, ko viņš saka, un viņš pēc tam sāk lūgt, un viņš stāsta visu to pašu. Viņš saka vārds vārdā, viņš tur pats saka par vārdu, par dzīvi, par ūdeni, kas dod spēku, kas atnes to risinājumu konkrētai manai situācijai. Un visu un es saprotu, tieši tas, ko gars lūdza, viņš lūdz pēc tam ar prātu. Un tas man arī bija tāds iedrošinājums, un es viņam padalījos, jo es ticu arī tas viņu cēl, ka viņš zina, ka gars lūdz jau, un pēc tam viņš to arī ar prātu var izteikt. Un bija ļoti tā, bija iedrošinoša tā lieta bija. Un vakar arī, paturpinot, es ticu, ka tā arī patiesībā ir kā sēkla, kur uzaug. Jā, sēkla prasa laiku. Vakar, kad mēs bijām uz ielām, kāds cilvēks vienkārši pa gabalu mūs ieraugot, jau smaids uz lūpām nāk klāt. Jūs ejat uz ielām, jūs sludināt, tagad runājat par Dievu. Mēs sakam, jā, aizlūdziet par mani. Ne tur, ne čau, ne uz redzēšanos, ne paldies. Vienkārši bija vajadzība, un viņi zināja jau, kad reku, tas staigā cilvēki, un vienkārši runā par Dievu, stāst par valstību, lūdz par cilvēkiem, un no malas vienkārši pienāca klāt un saka, aizlūdz, reku ir vajadzība. Tā kā es domāju, ka arī tu, un tur ir iespēja šim pievienoties. Ja jūs sakat, ka jūs negribat būt tie, kas runā, nāciet līdz, paskatīsimies, kā Dieva valstība, arī tā sēkla Dieva valstībai, kā tiek nesta un izauga kaut kādas lietas. Man liekas, ka ļoti vērtīgi. Nu, mēs to esam saņēmuši no Dieva, tāpēc mēs arī tā iedrošinamies to darīt un runāt. Jā, paldies! Tā, ja es raudu, jūs piedodiet, man jādzer daudz ūdens, tāpēc man asaru acis. Es tādu, ne, es neesmu īstenībā tā ļoti gatavojusies runāt, bet es saprotu, ka, ja gads saka jāliecina, jo tiešām ir ko stāstīt un... Pirmdien, mums, nu, patiesībā jūs to situāciju jau draudzē apmēram ziniet, mēs izvācāmies no mājas, un pirmdien bija tāda vēl tāda diena, kad es ar meitenē, mēs vēl tā kā kramējām mantas, un man liekas kaut kāda 10 pulkstenis vakarā, kad mums tā kā, nu, finišs jau tāds, un es atbraucu mājās, man sapampušu kājas, man ņirbst gar acī, man augsts asins spiediens, un dakteri jau teica, ja tev tāda simptoma, tev jābrauc uz slimnīcu. Man rūtiņa sēž masē, kā es jēstu vārdā prom, viss simptomu prom, viss. No tādā, es teikšu godīgi, ka man bija diezgan tā, nu kaut kā tāds garīgs tāds, tā kā tāds uzbrukums, ka es sāku tā cīnīties pati ar sevi, kad tik es izēju līdz galam, kad tikai nav, nu tāds, ienāk tāds domas. Un es tajā pirmdienā vēl biju domājusi, ka es iešu uz sievām, par cik mēs dzīvojam šobrīd tieši virs tās zāles. Nu, tā gan arī sanāks, domāju, būtu tā muļķīgi neaiziet. Un es neaizgāju, tāpēc, ka mēs mājā strādājām. Bet nākamā dienā es nogāju lejā uz mēlēm, uz mēļu lūkšanām. Un,
Un nu, tur es tiku tā sastiprināta gan sarunās ar meitenēm, gan arī lūdzot. Un bija tāda situācija, kad tieši lūdzot es tādu saprašanu, ka Jēzus pie manis pienāk, un viņš man saka, vai tu man visu vari atdot. Un man tās iepriekšējās dienas iespaidā, man uzreiz Dievs, vai tiešām tu arī šo mazulu gribi paņemt pie sevs, vai tu man prasat, vai es tev viņu varu atdot. Un Jēzus saka, es neesmu nācis tev atņemt. Viņš saka, es prasu, vai tu man uzticies. Un kaut kā tas tā, jā, nu, kad, protams, ka es gribu uzticēties vēl vairāk un tā. Un trešdien mēs braucām uz Rīgu ar vīru un braucām, lai nopirkt savu dzīvokli, nu, grīdas segumu. Mēs aizbraucam visu dienu, izstaigājām pa veikaliem. Un problēma jau nav tā, ka mēs nevarējām atrast grīdas segumu. Problēma ir tā, ka vienkārši tur ar rekvizītiem nevarēja iesest rekvizītes čekā, ko vajadzēja. Un es redzu vīrs uzvilcies, un viņš tagad pa manīm domā, lai es nesatraucos, mēs tā kā viens par otru, un kaut kā mēģinam viens otru tā kā nu tā uzturēt. Un man visu laiku prātā, vai tu man uzticies, un es vīram saku, zin vīriņ, Dievs jau redz, kur tā grīda, kas mums būs vajadzīga. Viņš jau, nu, ir jau nolikta gan jau, ka Dievs vienkārši aizvedīs mūs līdz tev, un īstā laikā būs, viņš nekad nenokavē, mums vienkārši jāuzticās. Un tad mēs vēl tā sēdējām, domājam, jā, bet mums taču arī uz divām naktīm vēl vajag naktsmājas. Kur mēs paliksim? Un es saku, un tas arī jāieliek Dievu rokās. Un tiešām ir tā, ka tev prāts cīnās pret, nu, tas, ko tu fiziski un reāli saproti, kas tev, nu, sagaida, kad uzticies Dievam, ka viņš atrisinās. Un tas arī bija tāds otrs, ko mēs tā kā uzticējām Dievam, nu, kad, nu, lai Dievs to arī atrisina. Un nākamā rītā vīram zvana Gatis un saka, vēl uz divām naktīm ir atrisinājies tas, nu, ka mēs varam palikt vēl uz divām naktīm. Un tas bija tāds, nu, tāda liela atbilde no Dieva. Un šis tāds liecība laiks, bet es gribu pateikt arī paldies draudzē par to, ka jūs esiet kopā ar mums. Un es redzu to rakstvietu, kas piepildās, kur Dievs saka, ja tu zaudē kaut ko sev ļoti mīļu un dārgu manis dēļ, tu to dabūs simtkārtīgi atpakaļ. Nu, jau uz zemes dzīvojot, un es tiešām to piedzīvu, ka jūs esiet man ģimene, kur varbūt tie tuvākie pat nepajautā, vai tev vajag palīdzību, vai, nu, ko teist uztaisīt, var vienalga, ko, kā jums iet, tur šeit cilvēki visu laiku to apjautājās, ir gatavi palīdzēt, un tiešām fiziski arī palīdz, un jā, man, es dzeru daudz ūdeni. Paldies! Dublis numur divi. Otrais aplis ir sācies. Ne, par vienkāršām liecībām bija iespēja padarboties draudz stāpā, un es biju viens, un tās lielās logu rūtas bija aizceļ, un tur var tā, ka, nu, tur bija tāda stikla, ka iebāž roku var pirksts nocirst, un es lūdzu Dievam, Dievs palīdz man dabūt ārā vienam, un, nu, kā jau, ka krāsots ir iekrāsots tās eņas, un es tur ķimirējos un nenāk ārā, un turpinu lūgt, un ienāk doma, paņem klucīti, asturē pēc klucīti un vienkārši spied un punkš, eņas izlēc ārā. Cik viegli Dievs tad risinājums.